Jēzus saka: "To es jums pavēlu, lai jūs cits citu mīlētu." Bet mīlestības uz šīs zemes trūkst. Tā trūkst gan pieaugušajiem, gan bērniem. Raidījums Mīlestības terapija ir saruna par sevi, dzīvi un mīlestību. Raidījumu vada kristīgi psihologi Ina Grasmana, Līga Rutule un Marks Jermaks. Labvakar, mīļie radio klausītāji! Labvakar! Labvakar! Šodien mēs gribam pastāstīt par kādu audzināšanas metodi, ko izmantojam arī mīlestības pedagoģijā, bet arī terapijā to mēdz izmantot par terapeitiskiem stāstiem kā audzināšanas instrumentu. Sāksim mēs ar kādu liecību, kā parasti pie mums uz terapijas grupu gāja viena meitene no šķirtās ģimenes. Meitene, kas bija ļoti smalkjūtīga un talentīga, nu, arī ievainota tādēļ, ka vecāki nebija kopā, un tā šķiršanās bija ļoti smaga un traumātiska katram ģimenes loceklim. Vispār jāsaka, ka šīs šķirtās ģimenes bija ļoti raksturīgas terapijas grupā, praktiski visi bērni bija no šķirtām ģimenēm, un mēs ļoti bieži izmantojam terapeitiskos stāstus tur, lai runātu par to, ka ir svarīgi apzināties tās sāpes, kas ir nodarītas, un svarīgi iet tālāk arī izdzīvot šīs sāpes un iet tālāk uz piedošanu. Sākumā, kad šī meitene sāka iet grupā, viņa vispār nerunāja par savu tēvu. It kā viņš vienkārši neeksistētu, pat uzdodot tiešos jautājumus, viņa tā kā novērsās, norobežojas, un šis jautājums tika slēgts. Un tas turpinājās ilgi, tas nebija nedēļu darbs, tas bija vairāku mēnešu darbs, kamēr viņa sākā runāt, un es domāju, ka vienā lieta, kas viņai palīdzēja, bija šie terapeitiskie stāsti, ar kuriem mēs katru reizi noslēdzam nodarbību, kopā ar bērniem apsēžoties tādā mierīgā gaisotnē un stāstot kādu stāstu, un man patīk stāstīt reālus stāstus, kaut gan vēlāk jūs uzzināsiet, ka var arī lietot kaut kādus izdomātus stāstus, un šis stāsts bija par kādu sievieti, kurai bija ļoti grūta bērnībā. Viņa nebija tētis, bet viņas mamma nonāca cietumā par smagu noziegumu, un šī meitene tika audzināta pie radiem, viņa bija spiestā atstāt savu dzimto pilsētu, nu, mainīt visu vidi, un tas neviens neko nepārunāja, neviens nekur neiedziļinājās. Šis bērns tikai, nu, pilnīgi pamests un dzīvoja pie vecvecākiem, kuri uzņēma šo audzināšanas lomu. Pagāja ļoti daudz gadu un bija daudz vilšanās attiecības ar mammu, jo bija daudz solījumi, kas netika pildīti un tā tālāk. Bet pienāca tā diena, kad mammai bija jāiet ārā, jāatbrīvojas no cietumā. Un šī jau nevis meitene, bet jau pieaugusi sieviete, viņa skaidri zināja savā sirdī, ka viņa vēlas viņu sagaidīt, ka viņa nav vienalga, kur viņas mamma nonāks, un ka viņa spēja iziet pretī mammai un palīdzēt, un deva viņai pajumti, jo nebija reāli, kur apmesties. Viņa izvēlējās piedošanu. Viņa pa šiem gadiem satika Dievu, un cilvēks, kurš ir izdzīvojis šo dzīvo Dieva mīlestību, viņš saprot, ka nav cita varianta. Ka jāiet tikai uz piedošanu, jo šī nepiedošana viņa ievaino kaut cik arī tā būtu taisnīga un pamatota. Un šī stāsts ļoti spēcīgi skanēja mūsu grupā un bija arī līdzīgi stāsti. Un pēc kāda laika šī meitene sakā runāt par savu tēti, klausoties citu meiteņu un zēnu stāstus par citiem cilvēkiem. Viņa saka runāt par savu tēvu, par to, ka viņa sāp, par to, ka viņa dusmojas, ka viņa ir apvainojusies. Viņa sāka atcerēties konkrētus gadījumus, kad viņa stāvs rīkojas nu ļauni un neadekvāti, un bērns iebaidīja līdz ar to, varbūt pat negribot, bet ievainoja viņus. Viņa zīmējumos parādījies arī tēvs kā simboliskā veidā, un pamazam šīs jūtas sāka atraisīties. Un, protams, tas veda pie lielākas veselības, un mēs varējām novērot, ka ilgstoša darbā perspektīvā šie stāstī meitene ļoti palīdzēja.
Jā, nu lūk, šādā veidā terapeitisks stāsts ir kāda vēsts, ko mēs nododam bērnam simboliskā veidā caur stāstu, jo ar bērniem mēs nevaram aprunāties nu, tāpat tiešo, tā kā pieaugušiem cilvēkiem tas būtu iespējams, pat pieaugušo cilvēku mums sarunas nav tik, nevadās tik viegli par to, ko mēs jūtam, par sāpēm, par grūtībām, par pārpratumiem. Tas ir nu, jau liels ceļš, ja mēs tā varam mierīgi par to runāt. Kur vēl vairāk ar bērnu, kuram arī šī intelektuālā attīstība nav tik ļoti pieejama, un jo mazāks bērns, jo grūtāk ar viņu runāt tieši par to, ko viņš jūt un īpaši par to, ko viņš sāp. To, ko viņš nesava iekšā, bet tas ir ļoti svarīgi runāt. Mūsu bērnu veselības dēļ ir svarīgi runāt par lietām, kuras ir sāpīgas. Tas ir tā kā brūcēji iztīrīt strutas, lai viņi var sadzīt. Un tādēļ terapeitiskais stāsts ir viens no brīnišķīgākajiem instrumentiem, kā mēs varam aizskart bērna sirdis, stāstot stāstu par to, kas varbūt ir noticis ar viņu vai ar kādu cilvēku, kas notiek. Piemēram, mēs šobrīd, mēs mīlestības mājā runājam par to ceļu, ko ir gājis Jāzeps ar Mariju, kad bija pasludināšana, ka viņi uzzināja par ieņemšanu bērnu, par to, kā viņi izdzīvoja šo laiku, kad Jēzus bija mātes miesās, Marijas miesās, kā notika bērniņa piedzimšana, un mēs to runājam tādā kontekstā, ka mēs sakam bērniem, zini, tev arī ir savs ieņemšanas stāsts. Un tev arī ir stāsts, kur tu pavadīji mammas vēderā, un bija dažādi notikumi apkārt tam, un tev arī ir savs piedzimšanas stāsts. Un mēs aicinām mūsu mājā vecākus stāstīt bērniem šos stāstus, arī tad, ja tie ir sāpīgi bijuši, kad ir bijis grūti bērniņu pieņemt, stāstīt šos stāstus kā terapeitiskos stāstus, jo terapeitiskais stāsts vienmēr beidzās ar labu programmu, ar labo vēsti, ar izēju no šīs problēmas. Nu, piemēram, ja ir bijis kāds grūts notikums, ļoti grūti bija bērniņu pieņemt, varbūt, kaut kādu apstākļu dēļ, tad mēs varam teikt, jā, es tiešām 3 mēnešus domāju, kā es tikšu ar visu to galā, bet šodien es esmu priecīga, ka tu esi piedzimis, ka mēs esam kopā, un kā tev liekas, es tieku galā. Un bērniņš teiks, protams, tu tiec, un es saņēmu mācību stundu, par to, kad ir jāuzticās Dievam, ka es tikšu ar visu galā, ja viņš man to uztic, ja viņš man to dod. Un mēs varam visi kopā iegūt šo mācību stundu kopā ar bērnu. Mēs varam ielikt viņam tādu programmu caur terapeitiskiem stāstiem uz visu mūžu. Ļoti bieži vecāki jautā, vai stāstīt bērniem šos sāpīgos stāstus. Es uzskatu, kad ir svarīgi stāstīt, jo stāstot un ceļot gaismā, mēs aizveram durvis šim ļaunumam, kas var kropļot caur šo notikumu bērnu visu dzīvi. Un nevajag baidīties stāstīt bērniem sāpīgas lietas, jo sāpes uz šīs zemes ir, bet svarīgi ir stāstīt arī par to, kā caur sāpēm iet, kā šo situāciju risināt, kā uzvarēt, kā iziet, jo dzīve tāda ir. Tā ir pilna pārbaudījumiem un grūtībām. Un ne viss ir viegls, ir arī sāpīgas lietas. Arī Marija un Jāzeps satikās ar ciešanām, audzinot Jēzu. Galvenais ir šī vēsts, ko mēs gribam nodot savu stāstu. Tas ir brīnišķīgi, ka grūtības mēs esam pārvarējuši. Un grūtības var pārvarēt. Visas grūtības var pārvarēt. Mīlestība ir stiprāk par jebkādu ļaunumu. Un es mīlu. Jā, man ir grūti, man ciešanas, bet es izvēlos mīlēt, un es eju šo ceļu, un nekas nav stiprāks par to, un ja jūs šādā veidā nodosiet bērniem šīs vēstis par mīlestību, par draudzības spēku, par morālām vērtībām, viņi tās saņems kā tādu, kā gaisko ielpo, pat nemanot, viņi augs ar šiem stāstiem, un šie stāsti formēs viņu raksturu, un tas ir daudz spēcīgāks audzināšanas veids, kā vienkārši lasīt morāles vai skaļi bārties par visu to, kas ir vai nav izdarīts. Terapeitiskiem stāstiem ir vairāk veidi. Un viens tātad tas ir stāsts, ka tu stāsti par esošo situāciju, piemēram, kādam bērnam ir grūti draudzēties ar otru bērnu, un tu stāsti par kādu meitnīti vai puisīti vai lācīšiem, kur ir līdzīgā situācijā,
un caur stāstu parādi izeju, kā tu gribētu, lai bērns mācās risināt, un tas darbojas kā programma, ka tu pēc laika varēsi teikt, atceries, tev tagad arī ir tā kā tam lācītim, tai pasakā, kā viņš atrisināja šo situāciju, un kā tu gribētu, un caur šo stāstu tu vari dziļāk iet sarunā ar bērnu. Vai tu stāsti par saviem dzīves notikumiem? Jo tad, kad mums ir grūtas attiecības, ir svarīgi pastāstīt bērnam, kāpēc viņas ir grūtas. Kāpēc tu dusmojies, ja tu nevar savaldīt savas dusmu lēkmes? Kāpēc tu esi depresijā? Kāpēc tu slimo? Kad tās ir sekas no kaut kādiem notikumiem, kas ir bijuši tavā bērnībā. Un tu var stāstīt bērniem par savu dzīvi, un tas veidos dziļākas jūsu attiecības. Jo bērnu sirdis ir līdzjūtīgas. Tās ir atvērtas, tās ir tuvu debesīm, tās ir gatavas piedot, nākt pretī, atvērt savu sirdi un pastāst par to, kas ar tevi ir noticis. Vai tu vari stāstīt stāstu arī par bērna dzīves notikumu, kā šajos ieņemšanas, piedzimšanas, iznēsāšanas stāstos un visādos citādos stāstos? Ja tu zini, ka tas ir kāds notikums, kas ir traumējis bērnu, tu vari stāstīt par šo stāstu, tā ar tevi notika, kā stāstu, un atkal apstiprināt ar šo stāstu. Bet mēs izgājām, bet mēs pārvarējām, un ko tu ieguvi šajā slimības laikā, piemēram, ja tā bija slimība, kāds bija resurs šiem notikumiem, caur stāstu bērni to uztver viņu valodā, tā ir viņu valoda, vai tu vēl var stāstīt stāstus, kuri nodod noteiktu tādus morālos stāstiņus, es saucu tos tā, tie nodod noteiktu domu, noteiktu morālu vēsti, morālu dogmu vai tādu robežu ieliek, kas stiprina bērna garu un sagatavo bērnu dzīvei, nākotnei. Un šādā veidā sarunājoties ar bērniem, tu tālu tiksi un tas veido ļoti dziļu kontaktu ar bērniem, jo stāsti ir viņu valoda. Un viņš teiks, jā, mamma un tētis runā tādā valodā, kādu saprotu. Un tas mūs dar tuvākus. Rodas jautājums, kas ir vispār par mūsu kultūru ļoti raksturīgs. Kāpēc nevarētu par šo sāpīgo pieredzi paklusēt? Kāpēc bērnam tas ir jāzina? Vai nav vieglāk izlikties, ka nekas nav bijis, tas ir pagājis? Kāda jēga rakņāties pagātnē? Izliekoties, ka kaut kas nav bijis, tas jau nenozīmē, ka tas paliek pa nebijušu. Tādēļ arī ļoti bieži bērni nonāk pie psihologa vai pie terapeita ar dažādām somatiskām sūdzībām, neirodermītu vai tikiem vai vēl kādām saslimšanām. Tā ir tā atbilde, ka šeit nav bijusi iespēja izdzīvot kādas sāpīgas jūtas. Jūtām ir tāds tā kā enerģētisks raksturs, nu, kas šampāniešu dvaiks pirms korķa. Un viņiem ir jānāk ārā. Ja viņas paliek, tad viņas dara, nu, viņas tā kā sastāvās un tas tvaikst uz iekšpusi tā enerģija, tā kā pa cilvēku ķermeni sāk staigāt un postīt. Tādēļ sāpīgas lietas ir jārunā, lai iztīrītu brūci no strutām. Izrunātas, izraudātas, izdzīvotas lietas ir pagātne. Neizdzīvotas lietas nav pagātne, tās ietekmē šodien. Tad jautājums vēl arī par tādu praktisko pusi, jo daži vecāki, kuri ļoti cenšas būt labi vecāki, man šķiet, ka viņi dažreiz arī pārcenšas. Tad jautājums, ja es izēju šo tādu sirds sarunu ar bērnu,
kā man sajust, kur ir tā robeža, lai es ļauju viņam runāt viņa tempā, atvērties viņa tempā, jo dažreiz ir tāda sajūta, ka vecāks pilnīgi velk no bērna ārā, atver savu sirsniņu, pastāsti man, un, nu, man šķiet, ka šeit ir svarīgi lietot arī, nu, kaut kādu distanci uzturēt. Stāsts tiek pastāstīts, un saruna ir brīvprātīgs akts, tu neko nevari tā kā izspiest tāpat no otra cilvēka, bet stāsts vienalga dara savu darbu. Stāsts tiek pastāstīts un gaidi. Protams, ir dažādas galējības, man arī nācies dzīvē ar to ir satikties, mums pašiem psihologiem ir dažādas galējības, mēs tik ļoti cenšamies būt labi un izmantot šīs metodas priekš saviem bērniem, ka nesajūtam šīs robežas, bet stāsts pats kā tāds nodarīt neko nevar, tur nevar pārkāpt nekādas robežas. Tu vari pārkāpt robežas pēc tam, kad tu sāc no tā bērna kaut ko masēt laukā, uzdod jautājumu un gaidi, ja nav atbildes, nu tad pagaidi rītdienu. Vēlreiz pastāsti. Tad citus stāstus var stāstīt ilgi. Nu, nezinu, atgriezties un atgriezties pie tiem, un pat tie mīļākie stāsti bērni paši saka, nu, pastāsti man, un šito stāstu pastāsti. Pastāsti man kaut ko par savu bērnību, man kādreiz bērni prasa. Un tu tad jūti, ka tas ir viss notikusi šī saslēgšanās, un tu var turpināt. Jo reizēm jau ir tā, ka bērni vienkārši nezina atbildus to jautājumu. Mēs kā vecāki varam jautāt, nu, pastāsti, kas ir tavā sirsniņā, bet viņš īstenībā nevar tai brīdī to izstāstīt. Un viņš tiešām to nevar, un tur neko nepalīdz to pajautāt 10 vai 100 reizes, ir vienkārši jāgaida, jāstāsta terapeitiskais stāsts, viens, otrs, jāmeklē tas veids, kas palīdzēs viņam atvērties, un viņš pēc laika atvērsies, tas bērns. Ziniet, es klausoties, taisin tagad atcerējos tādu gadījumu no savas bērnības, ka es arī mammai prasīju, lai viņa man stāsta par savu bērnību. Jo viņa augā Baltkrievijā, tur dziļos laukos, ļoti tūl pie dabas, pie tiem lauku darbiem, man vienmēr šausmīgi interesē, kā viņa tur dzīvoja. Un es atceros, ka tas ļoti nomierināja. Tas, nu, bez kaut kāda psiholoģiskā tāda apzinātā kontekstā, tieši tagad atcerējos. Un arī, kad sarunojas ar savu dēlu par to laiku, kad viņš ir bijis mammas vederā, un kā mēs viņu gaidījām, un kā bija ar tām dzemdībām, es pilnīgi pievienojos tam, ka pēc laika viņš pats prasa, pastāsti man vēlreiz, paiet kaut kāds posums, un viņš pats ierosina, jo šie stāsti viņi tiešām ir ļoti, ļoti sveitīgi un bērna dvēselī dziedinoši. Identitāti apstiprinoši. Jā, viņi tā kā tiešām aicina izstāsti vēlreiz, nu kā tas bija, kad es piedzimu, ko jūs darījāt, un var redzēt, kā bērnos ielīst tāds prieks un gandarījums klausīties par sevi, kā viņi kļūst priecīgi, smaida un smejās. Viņi priecājās par to, ka mēs viņiem nododam tādu būtisku vēsti. Un kā tad bija, ka tu piedzimi, kā mēs priecājāmies, kā mēs jutāmies, arī jā, to, kas bija grūti, bet kad mēs to uzvarējām kopā. Citreiz var pievienot tādu humoru elementu, īpaši runā par ļoti smagām morālas lietām, par zakšanu, par pāri darīšanu, par nepieņemšanu. Nu, ka tu var pievienot mazliet tam, nu, kaut kādu tur tēlu izdomāt, kas ir bišķi tāds jocīgs tēls. Nu, man, piemēram, bija tāds garais Jānis, kurš vienmēr paritinājās zem paklājiņu un paslēpās. Bet, nu, problēma ir ļoti nopietna. Bet tu mazliet humoristiskā garā par šo nopietno problēmu aizklauvēsies līdz bērnam ātrāk nekā to pasniedzot kā milzīgu traģēdiju un problēmu var panākt, ka bērns vienkārši izslēdz savu dzirdi un vienkārši tev necirt. Reiz es ar saviem bērniem kopīgi arī sacerējām tādu stāstu un mums radās tāds tēls, kuru pēc tam mēs izmantojām daudzos terapeitiskos stāstos. Viņam bija tādas lielas kājas, milzīgas ausis, un ar viņu arī viss kaut kas gadījās un notika, un priekš bērniem šis mūsu pašu zīmētais tēls kļuva vēl tāds spēcīgāks apliecinājums šiem terapeitiskiem stāstiem, jo viņi teica, vienmēr atkārtoju, mammu, paņem viņu līdzi to, ko mēs tur sazīmējām, to ņurksti. Tādēļ es jūs aicināšu arī tā šiem terapeitiskiem stāstiem
Pievienojiet pašu zīmētus attēlus, un šeit var būt divi varianti. Viens ir, kad, piemēram, jūs bērnam izstāstat terapeitisko stāstu, un tad jūs varat lūgt viņam uzzīmēt kaut ko, ko tu esi dzirdējis, vai arī varbūt otrs variants, kad jūs kopā tā kā radat kaut ko līdzīgu tādam kā komiksam. Nu, kas tad ar viņu notiek, kad jūs sēžat kopā un, piemēram, nu, no sākuma tur ņurkstas ir istabā, un tad pēkšņi jākārto mantas, un tad mēs zīmējam, kā tas ņurkstas šausmīgi sāk kliekt un slēpjās zem galda. Nu, kas notiek? Un tas vizuālais tēls vēl vairāk palīdz bērniem tā kā ieiet šajā stāstā un izdzīvot tā pilnīgi, un tas ir tāds kopīgs radošs darbs. Mēģiniet atverieties tādam radošumam, bērni nekad nav kritiski par to, cik tas skaisti vai tas glīti, priekš viņiem ir svarīgs tāds kopīgais process. Dargie klausītāji, mēs vēlamies jums atgādināt, ka Radio Marija Latvija ir nekomerciāls radio, kas pastāv pateicoties jūsu atbalstam un ziedojumiem. Tajā skaitā arī mūsu raidījums var pastāvēt pateicoties tam, ka jūs ziedojat radio uzturēšanai. Un mēs gribam atgādināt, ka ziedojuma tālrunis ir 900067769. Piezvanot uz šo numuru, jūs varat ziedot līdzekļus tam, lai Radio Marija Latvija turpinātu strādāt, lai arī mēs varētu dalīties ar jums un būt šī raidījuma ietvaros. Jā, un arī mēs pateicamies visiem tiem ziedotājiem, kas jau to ir darījuši, kas ir iedegušies par šo lietu, jo ir lietas, kuras mēs varam pacelt tikai kopā, un tādēļ sadosimies rokās, un paldies visiem, kas jau stāv šajā neredzamajā aplī. Jā, mēs gribam arī jums pastāstīt par 10 soļiem mīlestības pedagoģijā, kuri atkal sāks izskanēt. Tā tad ir iespēja mācīties vecākiem mīlestības pedagoģiju un piedzīvot to kā piedzīvojumu, arī tādu satikšanos ar sevi. Tas ir bezmaksas pasākums priekš vecākiem, ja to finansē gan Rīgas doma, gan Renovabis projekts. Tādēļ tie, kas gribētu mācīties mīlestības pedagoģiju, mēs jūs aicinām droši dodiet par sevi ziņu, rakstiet uz mūsu e-pastu mīlestībasmāja@gmail.com un piesakieties un nāciet un saņemiet nu, to, kas tiek dots. Bet tagad sagatavosim savas sirdis lūkšanai, atversim tās Dievam, Dieva darbam. Stāsimies Dievu priekšā. Un es lūdzu, Kungs, ka Tu dod savu svēto garu šajā lūkšanā, ka Tu piepildi ar savu svēto garu mūsu sirdis, ka Tu piepildi katru vārdu, ko mēs izsakam ar savu svēto garu, un palīdz mums saņemt no Tevis šajā brīdī. Mēs atdodam pie Jēzus krusta visu to, kas mums varētu traucēt piedzīvot Tevi, Kungs. Šķīstī mūs no grēka, mazgā mūsu sirdis, palīdzi mums saprast, kas ir grēks, izgaismo, palīdzi nosaukt vārdā, atdot pie krusta un mazgāties tavā garā, Kungs. Es arī lūdzu, ka tu paņem pie savu krusti katru ietekmi, kas ir no pasaules ļauna un dod stingru savu svētosiņa aizsardzību saviem bērniem.
palīdz mums tagad šī brīdī paskatīties uz katru savu bērnu tavā gaismā, ieskatīties katram bērnam acīs, sajust viņa sirdi, kā tā pukst. Varbūt šādi esot Dievu priekšā, tu vari sajust kāds savu bērnu sāpes. Varbūt tu vari atpazīt kādas sāpinātas jūtas. Mēs lūdzam par to, ko mēs redzam, ko jūtam šobrīd. Un es lūdzu, Kungs, ka tu izlēji savu svētā garu gudrību par mums, kā runāt ar savu bērnu sirdī, kā tas uzrunāt. Cik daudz runāt, kad klusēt un kad runāt. Un dod katrai ģimenei, kas šodien lūdzās kopā ar mums tādu īpašu dāvanu, veidot šos satikšanās brīžus savā ģimenē, šo stāstu brīžus, sarunu brīžus, kā īpašu notikumu, kur visi gaida, kā īpašu rituālu. Nāc, Svētais Gars, nāc, Svētais Gars, palīdzi. Palīdzi satikt katru savu bērnu, jūtās, dvēselē. Un mēs tavā spēkā, Kungs, tavā gara iedvesmoti arī sakam katram savam bērnam. Tu neko nevar izdarīt tādu, lai es tev pārstātu mīlēt. Pasaki savā lūkšanā, savās domās katram savam bērnam. Tu neko nevar izdarīt tādu, lai es tev pārstātu mīlēt. Es tevi mīlu un mīlestība ir stiprāka par visu un mēs kopā iziesim. Tas ir ceļš. Mums kopā, bet man ir svarīgi tavs sirds. Lai kādi pie būtu notikumi, šī vēsts ir pati svarīgākā. Un svētī tēvs un katras ģimenes ceļu, svētī katru bērna sirdi, svētī mūsu savstarpējās attiecības, lai arī tās būtu grūtas, galu galā, lai tās ir svētītas, svētīgas, cietinošas. Svētī mūsu drosmi iet cauri sāpēm, atvērt sevi, sākt runāt. Un svētī mūsu ceļu ģimenē. Tu visu mēs lūdzam Dieva Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Amen. Amen. Jūs klausījāties raidījumu Mīlestības terapija. Raidījuma autori ir Mīlestības mājas komanda Kristīgi psihologi. Lasi par mums vairāk mīlestības māja.lv.